Šodien Nacionālajā teātrī pirmizrāde režisora Mihaila Gruzdova jaunajai izrādei Jūtu tektonika. Divu cēlienu stāsts par apšaubītu mīlestību, kas sāpīgi atriebjas, skatītājos raisa gan smieklus, gan skumju asaras. Jautāts, ko ar šo izrādi vēlas pavēstīt skatītājiem, režisors atzina, ka pilnīgi neko. Viss, ko aktieri ar režisoru centušies atgādināt, ir, ka bez mīlestības dvēselē ir augsti. Ģenerāli mēģinājumu noskatījās mūsu kolēģi Madara Rudzīte. Galveno varoņu romāns ilgst jau gadiem, tikai pēdējos mēnešos kļūs vieglāk bez plosošām ilgām šķirties uz vairākām dienām. Tikai 5 minūtes. 5. Lai pārliecinātos par mīļotā jūtām, Indras Rogas varona melu tīklos ievilina 3 cilvēkus un pati sevi, savam iecerētajiem piespēlējot jaunu iemīlēšanos. Kad es jūs pirmo reizi ieraudzīju, mana intuīcija varbūt aplama. Man teica, ka Rišārs noteikti jūsu dēļ zaudēs galvu. Savu varoni es saprotu tikai daļēji. Daudz spēlītes, ar kurām viņi nodarbojās, es droši vien dzīvē neizmēģinātu. Bet nu, kaut kāda dzīvošana tajā visā ir. Tā ir tāda burvīga stjerva. Man viņas ir stjerva, bet man viņas ir arī bišķi žēl. Aktieris taču dzīvo savā teātī, ja, un principā ļoti maz zina dzīvi. Ja, un te it tiek iet. Par jūtām, kas varbūt sen jau nekustās, un to gal dabūt. Izrādes laikā skatītāji rindās dzirdami sirsnīgi smiekli, jo īpaši par Lolitas Caukas un Zanes Jančevskas asprātībām daži tver pēc kabatas lakata, vēl kāds skaļi izteica nicinošas piezīmes Indras Rogas varonei. Ar visu to ansambli viņš ir interesanti. Gruzdovs ir visu to tā salicis, un es ar gaidīšu otro daļu. Tas jau ir labi, ka tādam apbružātam cilvēkam gribas tā kā uz priekšu. Domas aizkavējās saistībā ar sievieti, kas ir it kā ļoti spēcīga, bet tajā pašā laikā spējīga sev tā kā tik ļoti darīt pāri. Madara Rudzīte, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.